grūti. Paldies, Anita. Mīļie draugi, EHR Superhits klausītāji, mēs ar jums tiekamies jau nākam sestdien, 25. septembrī, 2012. pilsētā Cēsīs, Maija parkā, kur mēs mēģināsim atmuļķēt seifu, kurā Primero iknedēļas ievieto 1000 eiro. Iespējams, ka nākam nedēļ tur būs 2000 eiro. Obligāti piesakojiet... Piesakojiet obligāti Instagram kontā @superhitsehr un arī Facebook lapā EHR Superhits. Tiekamies Cēsīs! Čau!